Burvju aka. Reiz dzīvoja divas māsas, vārdā Alda un Nilda. Vecākā meita Alda bija nejauka un slinka, bet jaunākā Nilda laipna un čakla. Kādu dienu Nilda verpa pie akas. Pēkšņi vārpstiņa izslīdēja no rokām un iekrita akā. Cenšoties to satvert, meitene pati iekrita akā un zaudēja samaņu. Atguvusies, viņa pamanīja, ka nonākusi pasakainā vietā. Viņa devās pa ceļu, līdz nonāca pie ābeles, pilnas ar āboliem. Koks lūdzās, lai atbrīvot tas zarus no augļiem, jo tie kļuvuši smagi. Meitene tā arī izdarīja. Viņa turpināja ceļu un nonāca pie kādas mājiņas. Nama priekšā meitene satika večiņu, kura sacīja: vai vari man palīdzēt mājas darbos? Nilda apmetās pie vecās sieviņas un bija ļoti laimīga, jo saimniece pret viņu labi izturējās. Tomēr Nildai trūka mātes, un viņa nolēma atgriezties mājās. Večiņa pirms atvadām aizveda meiteni pie kāda koka, no kura saka līdz zelta monētu lietus. Tās pielipa pie meitenes drēbēm. Sieviņa atdeva pazudušo vārpsteņu, un tāpat mirklī, kā uz burju mājiena, Nilda jau sēdēja pie akas malas netālu no savas mājas. Māsa un māte metās viņu apskaut. Nilda izstāstīja par notikušo. Māte nodomāja, ka arī vecāka meita varētu tikt pie tāda paša guvuma. Alda devās uz aku, iemeta tajā vārpstiņu un pati ielec iekšā to meklēt. Alda nokļuva skaistajā vietā un arī uzgāja ābeli, pārpilnu ar āboliem, kura lūdza pēc palīdzības. Alda nosprieda, ka atbrīvot zarus no augļiem būs smags darbs, tāpēc turpināja ceļu un nonāca pie vecās sieviņas mājiņas. Saimniece aicināja meiteni palikt pie viņas. Alda tā arī darīja. Drīz vien viņa jūtās nogurusi no mājas darbiem, un večiņa lika viņai doties prom. Alda nodomāja, ka nu saņems balvu. Vecā sieva aizveda meiteni zem burju koka zariem. Negaidīti par Aldu pārlīja darvas lietus. Tā pieķēpa pie viņus drēbēm. Acu mirklī, kā uz burju mājiena, Alda jau atradās pie akas, netālu no mājām. Nilda un māte steidzās viņu satikt, un Alda sacīja: es biju slinka un sautīga, tāpēc saņēmu, ko biju pelnījusi. Esmu guvusi mācību. Kopš tās dienas Alda kļuva tikpat laipna un strādīga kā Nilda, un tādiem jābūt mums visiem.